uzvedas reti cilvēki ar ieročiem. Vai var parādīt, kā viņš ir pareizi jātur, un teiksim, ja es... Nu, es nezinu, es viņam nepilnītos īsti kā pieklonā. Jā, nu, kā saka, nešaut tur. Bet, piemēram, mežā man vajag nošaut bumbu no koka. Kāds būtu tvērnieks un tā tālāk. Lielāk atšķīt, pēc visu, kas pirmoreiz paņem, viņi paņem šitā te kā mednieki. Bet mēs neturam kā mednieki, mums ir ērtāka pozīcija. Mums ir roka tuvāk un roka ir atbilstīta, nu, elpons sanāk atbilstīts. Pret ķermeni, jā. Nu jā, te pret iegurņa kaulu. Jo es būšu atzāds, man patīk šaudīties. Nu, tā kā es dzīvē nešaudos, un šeit es izšāvas ar gaisa pistoli, varbūt kāds 5 reizes. Bet man patīk šaut no PlayStation. Tad es labprāt paturētu. Tāpēc viņi nav pielādēti, nevaru šaut. Jā? Tā. Es paņemšu tagad tā kā dabiski, kā es ņēmu. Dabas, ko man vienīgi tad iepacu vēl. Dotajā brīdī man viņš vispār ir stipri maziņš uztaisīts. Ā, parasti šitā ņem, jā? Nu, kas pirmo reizi paņem. Bet teoretiski ir šitā? Un roka tev te nāks, kas tev tikā ar šitiem diviem pirkstiem. Okei, smags. Smags, jā. Un tu viņu liec uz pleciem un roka apkārt. Viss cieņi. Tu arī, es tik ļoti patīk šaudies arī kaut kur citur kādreiz. Man liekas, tomēr, ka tu varētu būt tādi, kad brīvdienās paņem ar to kaut kas, nezinu, pistolu vai ko, un šāju pa tām buņģām vai mērķi. Kaut kā bērnībā es esmu ar gaiseni pa buņģām šaudīsies, bet ar šim to nē, viņš ir pa stipri. Nu, reāli pielādās tas ir kārtīgs ierodas. Bija nošaut cilvēku dzīvnieku. Kaut reizi man jāinteresē, vai ir kaut kāda atļauja jānokārt? Jā, ir nesāšanas, glabāšanas atļauja tā, ka... Tev ir līdz atliecība? Vai ir tā? Ir, jā. Tev ir stilīgs tetovējums. Tas arī ir latvisks. Kur viņš ir šis? Ā, tas ir riktīgi latvisks. Tas ir riktīgi latvisks. Var pievilkt? Tetovējums? Ir, ir. Wow! Visiem viesiem, kas nāk uz Hattrick rēdījumu, ļoti patīk šī zona, kas saucas tā kā green rooms, bet zaļā krāsa rekur ir augs. Un kas jums vairāk patīk, ir tieši spēle PlayStation. Un arī šodien, sadarbībā ar Baltijas e-sport līgu, mēs uzspēlēsim pāris spēles. Šodien es izaicināšu Rudolfu Balzeru, kurš spēlē NHL, mans kāds Armands. Pirmais uzdevums ir pārliet no šīs glāzītes uz otro, tad uz trešo un izdzer. Ja tu izdzer, uzreiz uzsika pa galvu vienreiz, tas tā kā apliecina to, ka tu esi pirmais. Pēc tam mēs spēlēsim PlayStation. 3, 2, 1. Pirma, tā kā šīti. Tev bišķiņ izlīja ūdens? Es izlīju, jā. Bet tas ir okei, tas ir okei. Starp citu, tu tikai vakar pievienojies izlasējies treniņiem? Jā. Pirmo reizi, kā bija? Bija okei? Jā. Labi, ātrāk sildoja par citiem? Bija nogružiekiem? Vai daudz stāvēšana iznībā. Nopiet? Jā. Tā kā taktiskie? Jā. Šā jūs arī klausaties, jā? Nopiet? Jā. Nu labi, tad jūs ir daudz stāvējuši, tad ejam tagad apsēsties un bišķiņ uzspēlēsim PlayStation. Pavisam vienkārši būs braukt ar šito un šito bremzē. Nitrusiņi viņi būs tur tā kā tāds zonas turbo, kurš tev vienkārši vilks uz priekšu. Un kas tas Super Mario kaut kāds? Viņš būs bišķiņ citādāks, bet nu gan arī uz to pusi. Jā. Es esmu sarkans, jā? Jā, tu esi sarkans. Labi, ka mēs salikām pareizās. Kas būs? Kas būs? Tu vari man šiek tad piecelties un braukt tālāk. Šādā gan sarežīta trasi pa smiltīm. Tā, pēc pirmā treniņa vispār varēja saprast, kāda tā izlase ir, vai tu jau bija kaut ko redzējis internetā? Nu, tur pa lielam nekāds, viss vinē. Tu vinē, jā. Bet tu vienkārši mēs parokāsim vairākas, tā kā tās trasītas, tā. Nu, nē, tur jau pa lielam it kā tas pats, kas pagājušies, nekā. Ir tur tas čaļi, kas nav šogad, bet ir jauni. Jā. Viss tā diezgan labi iesnībā. Cik lai pašam gadu ir? 32. Ā, mēs esam vienoši, tad neizsastais? Septītais. Es iedinieks sastaisies, bet man vēlēs 1, 2, 2. Tā man vajag gāt izēt no šitās, te? O, uzliec kaut kādu uzliecību. Tā. Okei. Man tāds vienkārši, nu,
kādu laiku jau noteikti spēlē to hokeju. Kāds ir tavuprāt izcilais hokeja fans? Un kā tu tā kā norakstot? Uzspēj 4 stūrīt. Lielis hokeja fans no mūsu rezervišu. Ja tu spēli krēklas būrā uz ar alu rošajā. Jā? Man liekas, nē. Ok, un tas arī viss tāds? Krēklas būrā un zar alu? Liet, un es nezinu, Latvijas fans, man liekas, viņi ir. Nu, ir viņiem, kas ir hokeja. Motors ir slēgāt. Tev laikam ir... Viss saplīsi. Saplīsi. Mēs varam restartēt, laikam. Jā. Nē, viss tur bija kārtībā. Ā, bija kārtībā? Nē, jā. Jā, tā uzrauksim vēlreiz šitā. Nē, nu Latvijas fanu viņi ir emocijas un dziedu un kliedzu. Jā, jo es arī sacītu braukšu uz Bratislavu. Man ir uz visu. Un man tur ir jātais visādi sižet. Ā, es sapratu, laikam viņš izslēgs to motoru to, ka drīzumā tikai, jā? Jo tu jau tāpat brauc uz priekšu. Jā, viņš tur izslēgas. Jā. Jā, cerams, tur sabrauc cilvēku Bratislavu. Pagājuši gadu jau bija normāli. Ats arī pagājušajā bīzlisē? Jā. Wow. Cerā, kurā gadā, cik gadu vecumā tie jau bija pieaugšu izlisē? Nu, pagājušajā bija pirmais gads. Pirmais? Wow, labs. To, nu jā, tie jau es nevaru paspēju taudzēt to bāru nūsus, bet es tā kā bez mazējos play-offiem. Jā. Man jau ar nekā nejau. Kaut kas jau aug. Uzs man. Potenciāls ir. Potenciāls ir, jā. Tā, šito mēs arī izbraucām. Tā, kurš jās vēl ir labs. Kas vēl bija? Ā, nu jā, rītdien ir brīvdiena, no kā tu atpūtīsies? Es nezinu, man jau bija brīvs kaut kā, es to iekritā brīvdiena, bet, nu, es nezinu. Tīri kaut ko? Ā, nu tu uz Liepāju brauc? Jā, satikšu visus tur vecvecāks, sasveicināsies. Aha. Es tur jau baigi nesanāksīt, jau akarā jābrauc atpakaļ. Jā. Es ar citu, cikos izbraucat no Cērdiem? Agri no rīta, man liekas, mēs lidoju kvam. Nobiedi? Jā, es nezinu. Septiņos mārķi. Septiņos? Wow! O, es normāli paldoju, jo, heidī. Jo, kā es šeit lido šogad daudz ripas vārtos, man tikko es vienkārši, kā saku, lidoju arī. Būs daudz gola? Vispār izlasē? Jā. Es domāju, ka būs, jā. Būs labi šo viņš. Savādāk ne arī ne. Jā. Gola ir jāmēr. Tu arī izlido no trases? Jā, es ir tik izlēju no tās. Jā, tāpēc mēs izbraucam labāk vēlreiz. Lai ir... Un ko jūs darīsiet brīvajā laikā tur? Ir jau kaut kādas ekskursijas, kaut kas tāds ieplānots vai nav informācija? Bratislavā? Jā. Es neko neesmu dzirdējis. Pagājuši, tad arī bija Bratislavā? Nē, pagājuši jau kaut kādi izlēju. Nē, nebija Bratislavā pareizi. Jā, jā, bija. Jā. Un ko jūs tur darījat brīvajā laikā? Tur tā nekas baigi nesanāt, nu mēs jau dzīvojām, tur tas ir tā hēdīgi bija. Ārpus tur viss, tur nekas vispār nebija mazpilsēt. Nu tur izgāju, pasaigājām, pasijāmies. Tā kā vinēja? Jā, nu es esmu diezgan labs. Bet toties hokejists nekāds. Es slidot bišķiņu māku. Jā. Es māku bišķiņu pat apstāties, iešķērēt. Bet man vienmēr tas baigi moments, bet baigi moments to, kad tik neapgāšās. Nu jā. Es lidiņā, zin kā, oj, mēs šitam bijām, jā. Mēs šitam bijām, jā. Lidiņā? Jā, nu Lido ir... Tur arī ir haula. Nu, ārā. Es dzirdēju, Akropolā arī. Akropolā tagad ir iekšā, jā. Jā. Tā. Nu, šis tev jāuzvedi. Es diezgan... Man liekas, tu jau liekas, ka tu piesaka skatis, vidnē. Es šitas ir lasais. Tāpēc, ka šitas ir karusels. Nu, kā tu līgā ātri brauc? Es nezinu. Toču nitros nav. Nitros ir, redzi, katra tā līnija, kur ir tās bultiņas, redzi, tā kā tā zona. Tas ir tā kā turbo, un viņš parādās, pat kā uzraksts. Samienojies bultiņu? Tu domā, tas kaut ko mainīs? Nē, tā, lai drošs, vienkārši to pašu trasi. Tā. Ā, es tev citu, es nesen, nu kā kravēju to Somiju jau pamazām uz čempionātu. Kas tev būs līdzi Somā uz čempi? Neskaitot hokeja formu. Nu, es domāju, tur uzlas drēbes kaut kādas. Pārsējā mēs tikai sagājām vienādas drēbes. Ā, tas izlases outfits, jā? Džempi ir izlases dekatniņš? Jā. Nu, pārsturā arī viss. Nu, tur dobiņš. Reku, tur pulci, ne?
Pagad, tu vīnēji tikko? Nē, vīnēji. Pagad, tev vēlreiz. Vēlreiz. Un vēl varbūt kaut kas tāds interesantāks? Nu, sēdēj, man iPads ir. iPads, jā? Nu, jūs filmā? Nu, jā, pasīties kaut ko. Ir jau kaut kas sakačāts? Jau plānā kaut kas, ko skatīties? Pagaidā nav. Nā, es pakrēju, tu pa labi esi. Jā, es tikko sačikrēju. Es arī sačikrēju. Es rītīgi sačikrēju. Jā, man tagad ir. Ok. Jo es tā kā biju domājis ņemt līdzi pat grilu. Jo es zinu, kā tomēr kaļiņi arī gribēs, es iespējams uzcept. Tomēr skatoties hokeju, tā kā ir tā sajūta, ka gribas gārtīgi ēst. Es zinu, kā lai baudu pilnē. Ok. Mums kaut kāds, nezinu, amulets vai kaut kas tāds. Mantiņa. Šito var atrast, nomainīt. Jā, varam nomainīt. Varam tā uzlikt. Šitā, kas šitas ir? Šits varētu būt labs, jā. Šits varētu būt labs. Jā, varu kaut mīkstā mantiņa, nezinu, kardiņa. Telts var ņemt līdzi? Telts man nebūs, bet man būs šitais te čilošanas krēsas tāds ar atsperi lielu, zinu, kurā var iegūties tagad tā dola. Tā, un es vēl aizvienu, es pa labi, tu vispa kreisi atceries. Tur pat rikiem var dogot pūt? Es nezinu, bet es ceru to, ka... Un laiks ir trīs, tur ir kluspējuši tev, kad ir... Ā, o, guli, jā, paldies. Tu tā pie mērķi ieneniekiem, nu pretiniekiem, vai tu laukumā tomēr pretinieku nekad necienīsi? Nu tā tas viņā nebūs necienīsi, bet nepateiksi viņam, kur kurpa vaļā. Nu, tas ir jāskatās kāds pretinieks. Jā. Tur ir jābūt respektams pret savu pretinieku. Tu nevar viņam braukt darīt, ko viņš gribā. Tu esi kādreiz braucis ar to mašīnīti, ar kuru tīri ledu? Nē. Nē? Nē. Nevar būt. Es vienkārši iedomājos, nu, labi, es loģiski neesmu hokejs un arī nekad nebūšu, bet tas man ir viens no uzdevumiem, tāds mazais mēķins, ko es gribu izdarīt Bratislavā. Uz tās mašīnas uzkāp. Kā tu gribi? Vadīt, nē, nu, kaut kā tur iefīrēt. Es tur būšu kvar, nu, citreiz jau ļaupaniem. Jā, jā. Nu, vienkārši pasēdēt un tīri pamāt. Tu toši veci, visiem šiem gadiem neesi nekad? Nopietni. No, ko es tur biju? A, tu negribēji arī? Interesanti. Nu vien? Droši vienu tur jau baigi rūt. Apakā, tu portēji džekus, jā? Bieži? Nu... Tu esi viens no tiem, kas portē? Nu, nē. Tā vienkārši tāda blakus lietiņa, jā, tādam saldam vienam ik pa laikam tikai. Nu, fiziskā spēle ir jāspēlē, protams, bet nu nav tā, ka es tur... Es neesmu liels citējis, jo vienkārši esmu ķermeņu uzbūt un neļauj. Aha. Ā, nu tu būti spēlējis. Man reāli biežāk man iedod iekšā, nekā es iedod iekšā. Bieži sanāk tā, ka nu rīktīgi sāp, kad liekas, pats labāk nespēlēšu to hokeju. Nu tā, ka es hokeju beigšu, tad man iedu iekšā tā nav bijis, bet gribu sanās, ka... Kad satraumēt, nu zē, jā? Nu, jā, tad man kārtīgi iedu iekšā. Wow, tā. Šitā viss. Šitā ir sarežģīta trase. O, ja mēs atliekam. Jā. Šitā viss tev brīņš metrē. Jā, wow, wow. Es izbraucu sevi vienē. Tā. Nu vēl vienu? Šito pašu ir citu. Citu? Tu ir kāds tetovējums? Nav. Neviens? Vecīt, es tīri tā emocijām uztaisīju pirms divām nedēļām jaunu. Trešo. Jā. Trešais jau, jā. Jā. Ja par pirmo mani jau izmet no ģimenes čata. Kāpēc? Tagad vienkārši man atņem uzvārdu. Visi jau čo. Nē, nu nepatīk, nu kāds saka. Nepieņem tā. Nu, man arī es nezinu kaut kā, nu tā ir, ka, zinu, mošu varētu, bet, nu, es nezinu, lai es to nekas tā. Jā. Visi cieņi pēc tā, kā tu spēlē, man liekas to, ka Ilzei labi veiksies, nu, tu ņem skatās, ņem labi, bet liekas tas tāpēc, ka tu tikai tikko pievienojies, nu, uz treniņiem, ka tu vēl tāds džilīgs esi, ne? Jā, jā, jā. Nu, es arī atbraucu uz Ilzei, tā mierīgāk. Jā, jā, jā. Tā mēs jau